Re! Viss ēters ir te! Mobilais vakcinācijas punkts šonedēļ sāk izbraukumus ārpus pilsētām. Šorīt medicīniskais treileris piestāja Bauskas novada Saulienē. Apmēram 10 cilvēku garajā rindā gan lielākoties stāvēja baušķinieki un attālāko pagastu lauksaimnieki, kuriem motivācija vakcinēties pret Covid esot krietni mazāka nekā pilsētniekiem. Pilnībā pret Covid-19 vakcinēto statistikas karte rāda, ka Zemgalē vismazāk vakcinēto ir ličinējos Bauskas vecumnieku un Rundāls novados. Šonedēļ pavērsies iespēja poti saņemt arī turpat pagastā. Teorētiski visi gan iz, ka man vismaz rādi. Viens cilvēks liek, ka nav, bet man liekas arī tagad nav vakcinējās. Kāpēc ir jūs pats ličinu nevakcinējās? Es nezinu, kaut kā laika nebija tik aktuāla. Es laiku pa darbu nebija tās iespējas atteņi. It kā es gribēju šonadēļ, tad pavērās tāda iespēja šeit uz vietas, un tad es saprotu, ka vajag. Saulainē rindā pie medicīniskajā treilera stāv 10 cilvēki. Lielākoties gan tie ir baušķinieki un attālāku pagastu ļaudis, kuru acīs prieku par iespēju mazināt risku saslimt ar Covid neredz. Kas tad šodien atvedis tomēr līdz tam busiņam? Darba vieta. Darba vieta? Kāpēc pašam negribās vakcinēties? Nezinu. Nu, es neizdomāju, tas ir piespiedu kārtā. Nu, dzīvi piespiež. Tu nevar veikalus iet, neko nevar nopirkt sev. Ja tu pieņemsim vajag kaut kādus tur instrumentus vai vēl kaut ko, nevar iet. Nelaiž. Tāpēc arī jāvakcinējies. Tā es labprāt nevakcinētos. Tāpēc, ka es jūtos labi, man nekas nekaiš. Jūs neticiet, ka tā vakcīna varētu pasargāt arī? Nezinu, cik skatījos tur 50-50, tā kā... Un uz galam viņa vēl nav notestēta, tā kā tur nekas nav zināms vēl. Turpat līdzās stāvlaukumam rozās lapuvācei. Vīri teica, ka esot tehnikuma darbinieki, bet vajadzības stāvēt rindā gan neesot, jo pienākumu pret sevi un sabiedrību jau sen esot izpildījuši. Kandavas tehnikuma teritoriālā struktūra vienība Saulainē ir viens no lielākajiem darba devējiem, un vadītāji priecīgi bilst, ka šobrīd 100% darbinieku jau esot vakcinējušies. Tā motivācija cilvēkiem, īpaši lauku cilvēkiem, nāk pamazām klāt daudz vairāk pilsētnieki saprot šo te labumu vai novērtē iespējas, ko tas dod. Netiešu apstiprinājumu tam, ka lauksaimniekiem vakcinācija īpaši neinteresē, rodam arī no kāda mežotnes pagasta zemnieka, kurš lai arī pagalam pikts, bet ieradies saņemt poti. Kamēr viņi bija laukos vajadzīgi, es esmu zemnieks. Es uz lielveikaliem nestaigāju un ceļojumos nebraukāju. Laukos lielākā daļa nav potēta, jo valdības tā solīja, teica, brīva potēšana, brauciet, tie, kas grib ceļot un pa lielveikaliem staigāt, nezin, ko darīt. Laukos cilvēki strādā. Bet es ceru, ka tad, kad lauku iedzīvotāji tie tālākie galiņi sapratīs, ka mēs visi esam šobrīd viena sabiedrības daļa un ka visiem ir jāizmanto tas, kas ir jāizmanto, jādara tas, kas ir jādara, tad arī būs labāk. Šonedēļ mobilās vakcinācijas punktā bez iepriekšēja pieraksta vakcinēties ar Pfizer un Johnson vakcīnām iedzīvotāji varēs 20 Bauskas novada pagastos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.